Esam dzīvē, kā saka, sveicināti visiem. Jūs skatāties Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas jauno rubriku, kas saucās Ciemos pie, kurā katru mēnesi 15 minūtēs, nu mēs tā vismaz centīsimies par ministrijas nozares aktualitātēm, sarunāsimies ar mūsu padotības iestādēm un arī kapitāla sabiedrībā. Un mūsu pirmo sarunu esam sākuši ar dabas aizsardzības pārvaldi, un šajās minūtēs es, Ieva Upīte Veiskate, sarunāšos ar dabas aizsardzības pārvaldes komunikācijas un dabas izglītības nodaļas vadītāju Elīnu Eziriņu, lai pastāstītu, kas jauns un aktuāls gaidāms šajā gadā. Sveika, Elīna! Sveika, Ieva! Nu tad sākumā lūkšu tev īsi ieskicēt mūsu skatītājiem, kādus pienākumus dabas aizsardzības pārvalde veic. Dabas aizsardzības pārvalde īsteno Latvijas īpaši aizsargāmo dabas teritoriju apsaimniekošanu pārvaldību. Tādos ikdienas darbos tas īstenojas kā dažādu biotopu apsaimniekošanas un atjaunošanas darbi. Mēs izstrādājam dažādas vadlīnijas un rekomendācijas, kā dažādos biotopos veikt šos apsaimniekošanas darbus, kādas metodas izvēlēties, uzraugam šo metožu efektivitāti, monitorējam arī dažādu sugu izplatību un veicam arī kontroli un uzraudzību īpašais aizsargājumās dabas teritorijās, kā valstī noteiktie noteikumi un ierobežojumi tik ievēroti. Un papildus tam mēs arī esam izveidojuši un uzturam vienu no plašākajiem dabas tūrismu infrastruktūras tīkliem. Tie ir dažādi skatu turņi, laipastaciņas, platformas un tam līdzīgi, kā arī īstenojam dabas izglītības nodarbības, lai viens varētu vairāk iepazīt un uzzināt par dabu, un arī uzturam līgenas dabas takas, lai ikvienam būtu iespēja kā tūmā sastapt un redzēt Latvijas savvaļā mītošos dzīvniekus. Nedzirdat, diemžēl. Nedzirdat, tagad dzirdi? Jā, viss kārtībā. Jā. Tātad es gribēju teikt, ka mums arī laikapstākļi, lai gan tagad mazliet ziemaini, bet tomēr tūlīt sāksies pirmais pavasara mēnesis. Un saki, kādi ir aktuālākie darbi pavasarī dabas aizsardzības pārvaldē? Aktuālo darbu daudz un dikti, bet mazliet gribu pastāstīt, ka mēs šo gadu esam iesākuši tāds patīkams svinību nots, līdzīgi kā mēs pabeidzām iepriekšējo gadu, jo iepriekšējais gads bija ļoti, ļoti nozīmīgs dabas aizsardzības nozarei, tā svinēja savu 110. Gada dienu un arī vairākas dabas teritorijas svina atzīmēja savas gada dienas. Un šogad turpināsim mazliet līdzīgā noskaņojumā, jo 50. Gada dienu atzīmēs pats vecākais un lielākais nacionālais parks Latvijā, tas ir Gaujas nacionālais parks. Un 100. Gada dienu svinēsim Slieters nacionālajiem parkam, bet te gan skaidrībai jāsaka, ka sākotnēji tas nebija kā nacionālais parks, bet gan kā dabas piemineklis, tāpēc viņam nav šis vecākā nacionālā parka status. Bet, protams, ka ar tādām svinībām vien ikdienu nepiepildīsim, ir daudz dažādu sarežģītu darbu un dokumentu izstrādes, un šobrīd ļoti aktuāli ir vairāku lielo teritoriju, dabas aizsardzības plānu izstrāde, to starp Lubāna, Mitrājam, Ķemeru nacionālajiem parkam un Gaujas nacionālajiem parkam. Un jāsaka, ka šajā darbā sabiedrības iesaiste ļoti, ļoti aktīva ar tādām karstām publiskajām apspriedēm, debatēs, lai kopīgi tā kā rastu šo te balansu starp bioloģiskās daudzveidības un saimnieciskajām vajadzībām. Gatavojamies arī kaut kam pilnīgi jaunam atbūda sezonai Latgalē. Un jau ierastai ronīšu sezonai Latvijas piekrastē. Gaidam putnus atgriežamies un arī šajā laikā veicam dažādus biotopu apsaimniekošanas darbus, kam ziema un sasalums ir kritiski nepieciešams, piemēram, lai aizvāktu apaugumu no purva, raganu purva šajā gadījumā, un tādējādi atjaunotu hidroloģisko līmeni dabisko, kāds nepieciešams tur mītošajām sugām. Ļoti plašs darba lauks, tik tiešām pat nevar aptvert visu, ko tu nosauci, tik ļoti daudz jums vēl, kas ir darāms un plānos. Un kā jau tu pieminēji, gan ronīšus, gan visus citus dzīvniekus, kuriem mēs šajā brīdī pievērsīsim uzmanību dabā, gan atlidojušiem putnēniem, gan visam citam, jums arī jāmin arī jūsu nesenā kampaņa par savvaļas zvēriem un mūsu atbildīgu cilvēku rīcību pret tiem, atgādinot, ka ja mēs ejam mežā, tad mēs esam tikai ciemiņi, un īstās mājas un īpašnieki meža tomēr ir meža zvēri. Pastāst lūdzu vairāk par šo.
Jā, šī kampaņa Neizdzēs dzīvību ir kampaņa, ko mēs īstenojam pagājušā gada rudenī, lai atgādinātu cilvēkiem par pareizu vai nepareizu rīcību sastopot savvaļā meža dzīvniekus. Arī šogad turpināsim, jo esam secinājuši, ka sabiedrības zināšanas un izpratne par pareizu rīcību diemžēl nav vēlamajā līmenī, teiksim tā, jo arī mūsu pētījuma un sabiedrības aptaujas rezultāti parādīja, ka liela daļa cilvēku uzskata, ka savvaļas dzīvnieku var izaudzināt mājās par mājdzīvnieku, kas ir absolūti aplami, un tāpēc varbūt šīs aplamās rīcības arī dabā ir sastopamas. Piemēram, apkopojot pagājušajā gadā to iestāžu statistiku, kas ir iesaistīti palīdzības sniegšanā bezpalīdzīgā stāvokļa esošiem dzīvniekiem, tostarp arī dzīvnieku mazuļiem, redzējām, ka viena gada laikā te pusotram tūkstotim dzīvnieku nepieciešama palīdzība. Taču analizējot šos gadījumus un dažādas situācijas sīkāk, redzam, ka savvaļas dzīvnieku mazuļiem palīdzība nav vajadzīga. Tas ir tāds cilvēka egoismas, domāt, ka mēs esam pasaules glābēji, un ja mēs ieraugam kādu skaistu pūkainu mazulīti, tad noteikti, ka viņš ir pamests viens, un viņam ir jāsniedz palīdzība jānes mājās un tam līdzīgi. Nē, nekādā gadījumā. Vislabākā palīdzība būs pēc iespējas ātrāk atstāt šo teritoriju, atstāt mazo dzīvnieciņu, jo viņa mamma noteikti kaut kur nemanām viņu pieskata un gaida, kad mēs dosimies projām, lai atkal parūpētos par šo mazuli. Nu jā, tad laikam bieži brīži vien labākā lieta ir tomēr neiesaistīties, nekā iesaistīties un tad izdarīt vēl jaunāk, nekā mēs gribējām. Tieši tā. Un tur ir minēja ronīšu mazulīšus, kas tad drīz arī rāpos krastā un kas tad ir pareizā rīcība, ko mums darīt, ko nedarīt. Jā, ronīši mēs gaidām jau apmēram marta vidu, kā mūs novērojumi rāda. Un roņiem stāsts ir tāds, ka roņu mazulīši pie mums šeit ierodās tamdaļ, ka viņiem pietrūksta vietas kopā ar mammām uz Igaunijas saliņām, īpaši tādās ziemās kā šobrīd, kad nav tāda pastāvīga ilgstoša ledus sega, kad viņi tur grūstās un bakstās viens protu, un tādā vidē, diemžēl, kāda mamma arī pazaudē savu mazulīti un dažādas traumi vēja plūsmu un sev vien zinām iemeslu dēļ, šie roņu mazulīši nonāk mūsu piekrastē. Viņi šeit ir tāpēc, lai atpūstos un sasildītos saulītē. Roņi nav zivis, viņam nav visu laiku jābūt ūdenī, jo šis ir tāds maldīgais stereotips, ko mēs esam uzzinājuši, saņemot dažādas telefonu zvanus. Tātad ronīši nav jādzen ūdenī. Principā pret viņiem būtu jāiztur stāt, ka tas būtu jebkurš no mums, kas sauļotos pludmalē. Un ja mēs nezinām, ko darīt, ko nē, nu tad pānaudzēm, kā mēs rīkotos, redzot kādu cilvēku sauļojamies pludmalē. Noteikti, neejam viņam klāt lieki un netraucējam, ļaujam sauļoties, nedzinam viņu ūdenī, jo viņš pats zinās, kad viņš būs pietiekami sasildījies un kad būs vajadzīga atkal pelde. Un trešais, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, turam savus čekainos draugus pavadā, jo statistika parāda, ka visvairāk ievainojumi ronīšiem rodas tieši no mūsu mīluļu sunīšu kodieniem. Un trauksmi ir jāceļ tikai tajos gadījumos, ja tiešām redzam, ka roņis ir savainots, ir acīm redzams brūces, asiņošana, tad gan ceļam trauksmi, zvanam dabas aizsardzības pārvaldei, mums būs trīs konsultīvie tālruņi, būs izvietots arī Liedegā dažādās vietās informatīvās plāksnes, bet šie tālruņi ir arī mājaslapā redzami un ļoti, ļoti priecājamies, ja cilvēki sūta uzņemtus video, fotogrāfijas, zvana video, zvanos, jo tad mēs varam redzēt un izvērtēt šo situāciju, situācijas kritiskumu jau attālināti un tiešām nepieciešamības gadījumā doties pie šī runīša savainotā, lai aizgādātu viņu uz Rīgas Nacionālo zooloģisko dārzu jau atvesļošanai. Jā, un pasaki lūdzu cilvēkiem, kur nezin, kā tad ir jūsu mājaslapa un kur jūs atrast sociālajos tīklos. Jā, tātad meklējiet mājaslapā www.daba.gov.lv un visos arī sociālos tīklos pēc dabas pārvaldes atslēgu vārda. Nu, un arī jāmin arī mums putnu migrācija, putnu ligzdošanas laiks, un kas jauns būtu šajā pavasarī gaidāms, ko mēs varētu tā pastīties?
Jā, noteikti, ka daudzi no mums gaida putnu klaigas jau debesīs. Man arī patīk katru pavasaru vērties priecīgi debesīs un redzēt, ka viņi atgriežas, būs pavasars, būs saule, būs siltums. Bet ir sabiedrības daļa, kas putnu atgriešanos vērtē tomēr bažīgi, ar satraukumu, jo pēc garā tālā ceļa putni ir noguruši, putni ir izsalkuši un viņiem labprāt gribas nolaisties pie svaigi uzklāta galda. Un tas svaigi uzklātais galds ir lauksaimnieku svaigie sējeņi, kas uzdīguši un vilina šos putnus. Un, protams, ka šādas mielošanās rezultātā var radīt nopietnus zaudējumus lauksaimniekiem. Tā kā putnu vidū ir arī nemetījumās un aizsargājumās sugas, tad mūsu pārziņā ir kompensācijas sistēma. Un ja šīs nemetījumās sugas ir radījuši lauksaimniekiem zaudējums, tad var pieteikties arī mūsu mājaslapā pakalpojumu sadaļā, aizpildot veidlapu uz šīm te kompensācijām. Tas būtu svarīgākais par migrācijas laiku, bet tu pieminēji arī līdzdošanu. Un te vērts atgādināt, ka mūsu valstī, lai aizsargātu putnu populāciju, nodrošinātu to pilnvērtīgu vairošanos, ir noteikts lieguma periods. Mežsaimnieciskajai darbībai īpaši aizsargmās dabas teritorijās. Tas termiņu ziņā varie atkarībā no tā, kurā teritorijā, jo Kurzemē mums pavasars atnāk ātrāk. Ziemeļvidzemē tas ir vēlāk, bet tas vidējais kopējais ir no 1. Aprīļa līdz 30. jūnijam, kad mežstrādes darbi nav veicami, lai putni varētu droši līgzdot. Bet ne visi putni līgzdo mežos. Jā, un līdz ar to mēs esam arī ieviesuši jaunu iniciatīvu kopš pagājušā gada. Trīs upju grīvās Liedegā noteikuši sezonālo liegumu no 1. Māja līdz 31. jūlijam. Aicinam Gaujas grīvas kreisajā krastā, Irbas grīvā un Ķikana grīvā nedoties, nestaigāties, izvēlēties labāk citas vietas. Cilvēkiem ir iespēja, kur izvēlēties, jo, diemžēl, Liedegā līgzdojošo putnu monitorings pēdējos gados parāda ļoti lejups līdošu tendenci, un ir putnu sugus, kam tas jau ir kritiski. Piemēram, mazais zīriņš mūsu piekrastē vairs tikai līgzdo apmēram 60 līdz 100 pāru. Tas ir ļoti kritiski maz, ņemot vairāk, ka senāk šeit bija ļoti plašas šīs populācijas. Jā, tā ir tie putni, kuri līgzdas taisa uz zemes niedrājos. Pat ne niedrājos, viņi taisa smiltīs, ļoti skaisti nomaskē, mums pat nemanāmi šis līgzdiņas un oliņas, bet mūsu četkājnie draugi pamana visu, savož visu, un šo putnu bērni ir līgzdbēgli, tas nozīmē, ka īsi pēc izšķilšanās viņi pamata līgzdiņu skrāda līdz saviem vecākiem un varbūt ļoti garts un viegli iegūstams kumos suņiem. Tad būsim piesardzīgi un būsim piesardzīgi arī turpmāk un saki lūdzu sarunas noslēgumā, kā tad mēs visi varētu darīt tā, lai mēs dabai nenodarītu pāri, bet varbūt pat palīdzētu. Noteikti, ka var iesaistīties kādā no mūsu plašajām un daudzveidīgajām iniciatīvām un akcijām, sākot no komentēšanas dažādu publisko, dažādu dokumentu izstrādē, bet arī ir iespējami dažādi darbi dabā. Un te tādi tuvākie minamie būtu drīzumā par aprīlī aicināsim iesaistīties brīvprātīgos īpašā kampaņā, īpašā iniciatīvā Misija Krupis, jeb izglābt princi, ko mēs iesākām jau pagājušā gadā, ņemot vērā arī kaimiņu valstu un citu Eiropas valstu pieredzi. Proti krupīši pēc ziemas guļas mostas un dodas migrē uz savu dzimto ūdens tilpu, lai satiktos ar citiem krupīšiem pārotos, vairotos, bet diemžēl mūsu autoceļi vietām šķērsošos vēsturiskos migrācijas ceļus, un tā kā Latvijā nav izveidotas pāries drošas šiem abiniekiem vai arī pazemes tuneļi, tad šis ceļojums daudziem beidzas diemžēl bēdīgi. Tāpēc aicinām brīvprātīgos iesaistīties un apmēram 2 nedēļu periodā izvēlēties kādu no šiem bīstamiem punktiem, kas arī redzami mūsu mājaslapā www.daba.gov.lv un vakara stundās padežūrē palīdzot viņiem droši čērsot šo ceļu. Tas ir tāds viens tuvākais, bet visu cauru gadu ir iespēja iesaistīties Dara labu dabai iniciatīvām,
Tā ir iniciatīva, ko īstenojam kopā ar Pasaules dabas fondu. Un tā ir kalpošanas iniciatīva, jo dabā darbi ir veicami visu caur gadu. Mums neietekmē laikapstākļi, mums neietekmē gada laiks. Ir daudz dažādu darbu, no kuriem var izvēlēties sev tīkamāko vai izaicinošāko. Piemēram, atbrīvot upju strautteces, novākt apaugumu no pļavām vai rabēt tatārijas salātu no kāpu zonas, grābt sienu vietās, kur traktori nevar piekļūt. Tā kā ir daudz un dažādi darbi, un mēs šīs talkas izsludinam regulāri. Tās ir gan publiski pieejamas, kur individuāli var pieteikties, gan arī rīkojam sadarbībā ar dažādiem uzņēmumiem, kas šādi vēlas veicināt savu atbildību, sociālo atbildību un veido šīs talkas jau kā korporatīvu pasākumu. Tā kā droši, ja ir kāds uzņēmums arī interesēts talkot, gaidīsim ziņu un esam atvērti sadarbībai. Liels, liels paldies, Elīna, par mūsu šodien pirmo sarunu mūsu podkāstā Ciemos pie. Atgādināšu, ka mēs sazinājāmies ar Dabas aizsardzības pārvaldes komunikācijas un dabas izglītības nodaļas vadītāju Elīnu Ezeriņu. Un tad jaunumus un aktualitātes meklējiet Dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā un sociālajos tīklos un klausieties mūsu visās populārākajās podkāstu straumēšanas platformās. Paldies tev un tad uz tikšanos. Uz tikšanos. Visu labu. Pirmos sāru.